Labvakar un esiet sveicināti sporta studijas podkastā aizkulisēs. Šokar pie mums Latvijas sieviešu basketbola valstsvenības galvenais treneris Gundars Vētra. Sveiki, Gundari! Labdien! Šobrīd patiešo no komandas vakariņām esat atbraucis. Un kā parasti ir vakariņās, jo komandas pasākumā jau negribas pārāk izēsties. Domāju gan par spēlētājiem, gan treneriem, jo lai nepadomā, ka ir kaut kāda rīma, bet arī neēst neko nevar. Kāda ir tā pareizā tā pieeja tam visam pasākumam? Nu nē, mēs bijām labā restorānā, bija labs ēdiens, un tā kā es domāju, ka neviens pārāk netaupījās. Visi ēda, zinot, ka rīt mums ir tā kā neliela atslodzes diena, tā kā neviens īsti netaupījās, un ēdiens garšīgs, kāpēc kārtīgi nepaēst. Bet treneri arī šādos pasākumos vēro, kāda ir galda kultūra, kāda ir komunikācija ar blakus sēdētājiem? Nu es patiesībā nē, jo man ir tā kā tas, kas notiek ārpus laukuma, es neesmu pārāk stingrs un pārāk neierobežoju nevienu un no spēlētājiem vai spēlētājām, un tāpēc nu, katra dara, ko grib, katra atpūšās, kā grib, un kā uzskata pa vajadzību, kā trēda, cik daudz grib, un viss viņas ir profesionāls, viss viņas saprot, un viss viņas ir jauks, skaists sievietes, viss viņas māk uzvesties restorānā, tāpēc man tur daudz kā trenerim nekāds uztraukums nav. Bet noteikti jau viņas arī vēro, ka nu, treneris skatās un attiecīgi vai nekāda ēdiena, treknāka vai kāda vīna glāze. Nu jā, nē, ar karotu viss ēdienas neēdīs. Nu, jāmāk operēt pie galda ar galda piedarumiem. 8. februārs, bet no Amerikā laikam 7. februārs skaitījās mirklis šodien, kad LeBrons James kļuva par NBA visu laiku rezultīvāko spēlētāju, apsteidzot Karim Abdul-Džabaru. Šis mirklis, šis viņa gājiens, kurš ir rezultējis jau ar vairākiem tituliem, tagad jau ir šo rekordu labojumu. Kā mums to uztvert? Cik ļoti iespaidīgi tas ir? Jo mēs apzināmies, ka ir to grūti pārspēt, ir to grūti sasniegt, bet kā raksturot šo LeBrona iespēto? Nu, neapšaubām, ka tas ir liels fenomens, jo nu, viņš sāk agri, viņš sāk pirms, viņš tā teikt, nemaz neizgāja koledžai cauri, viņš sāk uzreiz pēc vidusskolas, nu, kas varbūt viņam nedaudz iedeva to advantage salīdzinājumā ar lielāko daļu spēlētājiem, ja, ka viņš 4 gadus ilgāk līgā spēlē, bet nu, tur arī tas fenomens, ka viņš jau bija gatavs spēlētājs uzreiz pēc vidusskolas, un tā karjera ir ilga un izskatās, ka nu, izstāst, ka viņš vēl arī kaut kādus gadus taisās spēlēt, tā kā nu, es domāju, ka tas rekords būs diezgan grūts, ko kādam citam pēc tam pārsist. Viņš tagad ir 3 punktus priekšā Karimam Abdulam Džabaram. Kas ir tie griezti, ko LeBrons varētu sasniegt? Jo pats viņš minēja, ka viņš labprāt vēlētos ar savu dēlu arī uzspēlēt. Tas nozīmē, ka vēl nu, pāris sezonas laikam vismaz sanāk, viņš... Nu, viss atkarīgs no viņa dēla būs, kurā brīdī... Cik tas rekords būs liels, jā? Jā, kurā brīdī viņš nonāks NBA un ja nonāks NBA, bet nu, vēlreiz atkārtoju, ka tas, protams, ir fenomenāls sasniegums un īpaši spēlētājiem, tā kā es teicu, viņš jau vēl nedomā beigt un spēlētājs, kurš nu, gandrīz 20 punktu spēlē, viņš tā kā regulāri met un droši vien izskatās, ka arī to turpinās darīt, ka es domāju, tas skaitlis būs beigās vēl iespaidīgāk. Noteikti neskatās tā, ka viņš iespringu šo rekordu labojumu un tagad te palaidīsies. Nu, es domāju, ka viņi jau lielākā daļa NBA spēlētāji, nu, tāda tipa spēlētāji, kas ir tendēti uz uzvarām un uz titulu izcīnīšanu, un tur viņi, es domāju, netik daudz tieši domā par to savu statistiku, cik viņi domā par to, nu, ko viņi vispār tajā basketbola vēsturē var atstāt un kāds būs viņa tas sausais atlikums tajā basketbolā. Nu, es domāju, ka viņš ir gan tituls izcīnījis, gan dažādi rekordi, tā kā es domāju, nu, noteikti viens no visu laiku spēlētājiem, kas ko ilgi vēl atcerēsies. Nevēl tiesāk ar NBA, tāpēc loģiski turpināt ar to, kāds bija jūsu ceļš uz NBA, jo tomēr pirmais latvietis Celmalauzis, kurš nu, ierādīja vietu un vismaz izsita kaut kādā mērā Latvijas arī basketbolam šo atpazīstamību. Kā vispār izdevās tikt pie līguma ar Minnesota, jo tie bija 90. Gada sākums un tobrīd vēl Latvijas tikko pēc neatkarības atjaunošanas process Latvijā nedaudz juka laiks, bet jums izdevās? Nu, tas ir īstenībā stāsts, kas ir nu, diezgan tāds, man viņš šodien pašam liekas diezgan neticams tas viss stāsts un viss, kā tas notika. Un tas laiks arī neapšaubām bija savādāks nekā tagad. Nu, tas bija, ja šodien varbūt
tas basketbols ir kļuvis daudz globālāks, ja tajā laikā jau tā nebija. Nu, tad amerikāņi īpaši NBA skatījās uz Eiropu kā uz otršķirīgu basketbolu, tā teikt, nu, kur sabiedrība un tas Eiropas basketbols nebija vēl tik tūs tam NBA basketbolam. Un, protams, ka man nāca šis piedāvājums, es patiesībā nevarēju noticēt, ka tas ir noticis. Un viss tas stāsts, kā pēc tam man izstāstīja, kā tas ir bijis, kā nu, no viņa puses, tad arī tas diezgan neticami ir. Ja, jo... Tu varbūt šeit varētu pavērst uz šo priekšu, kā viss sākās, jo līdz tam bijāt Rīgas F sastāvā, 91. Gadā izcīnījāt pēstreiz bronzu, un tad ir vēl viena sezona. Nu, jā, neapšaubām, es biju tā kā visus tos gadus, es biju iepriekš PSRS izlasē. PSRS izlases regulāri braucu uz Ameriku uz dažādām draudzības spēlēm, gan ar labākajām studentu komandām, gan ar zemāko profesionālo līgu komandām. Un tieši tādā turnejā, ja, kas bija 92. Gadā, pirms 92. Gada vasaras olimpiskajām spēlēm, bija tāda turnēja, ja, un kad... Ka tas bija, man liekas, aprīļa mēnesis bija, ka mēs tur spēlējām, un es labi spēlēju. Un pēc tam man izstāstīja, tieši Minnesota tajā gadā bija parakstījusi, viņiem tur nevisai labi gāja. Viņi bija parakstījuši general manager lomā Jack McCloskey, kas pirms tam bija Detroitā, kas uztaisīja to Detroitas komandu, kas vinnēja divus vai trīs gadus, neatceros, čempionu pēc kārtas. Nu, tā kā NBA bija čempioni divreiz vai trīsreiz pēc kārtas, ja, ka bija tas bad boys tā grupa. Un viņi piesaistīja Timberwolves. Kā viņš pats man pēc tam teica, viņš teica, ka es ieraudzīju jūs, ka es skatījos, skautoju, meklēju tos spēlētājus priekš Minnesotas, tur mēģinot to Minnesotas nākotni kaut kādā veidā uzlabot. Viņš saka, ka es tevi ieraudzīju spēlēju, jo tur tajā līgā, viņš teica, I need that guy. Man vajadzīgs tas čalis ir, un vienkārši sazinājās ar aģentūru, jo mums patiesībā tajā laikā, nu, tas bija PSRS, tas beigu posms, un mēs vēl jau tur nebijām, tā kā, nu, Latvija jau bija neatkarīga tajā brīdī, bet, nu, tas viss vēl bija tā, ka tas sliedes vēl gāja no tiem PSRS laikiem, tas tai sportā, un mums nekāda aģenta nebija, nekas mums nebija. Un sazinājās viņš vienkārši ar aģentūru, kas uz manīm, tā teikt, sakontaktējās ar manīm un teica, ka ir tāda situācija, ka ministrs tev ir gatavs parakstīt. Bet tas bija ar to brīdi jau NVS izlase vai VF Rīga? Nē, tas bija ar NVS, nu tā viņi skaitījās apvienotā izlasē, laikā viņi nebija NVS, viņi nebija vairs PSRS izlase, mēs gatavojāmies uz Barcelonas olimpiskajām spēlēm, un tad mēs bijām tieši Amerikā, un mēs bija tur, un viņi man tas tajā brīdī vēl noguris, tas bija tas brauciet beigas, mēs jau tur kāds 3 nedēļas tur Amerika tur kūlāmies un spēlējamies, tā īsti nebija gadus, es teicu, man jāiebrauc mājās, jāpurnā ar ģimeni, un tad es tur tā kā... Bet šis piedāvājums jums likās reāls, nopietns vai... Nu, viņš bija tā, ka viņa komanda ir gatava tev parakstīt, nu, tas ir tur, vai es nekas nopietnāk, viņi teica, lido uz Minnesota, uzreiz sēžamies pie galda un parakst līgumu. Es teicu, nē, man jāizdod uz mājām un tā, un pēc tam tur, un viņi laikam mazliet tā kā... Nu, nobijās, ka tas varētu nenotikt, un es atceros, atlidoju mājās, tur bija tā kā konferences kols, tajā laikā nebija ne mobīlie nekas, tā kā pat talsur un pieteica konferences kols, tā kā es, mans aģents un Džeks Maklosks, un tad tur tā kā notika tā vienošanās, kad jā, es piekrītu, un tad viņi tā kā pat vēl nedaudz pacēla naudu, nedaudz pat cik viņi domāja, ka varbūt, ka es negribu un ko tur, nu viss tāds bija ļoti īpatnē, nu nē, pilnīgi savādāk, kā tas notiek šodien. Tā tas dīls tika noslēgts, un principā aprīlī 92. Gada aprīlī es jau zināju, ka es braucu uz Minnesota, un pēc tam tā kā mierīgi varēju turpināt gatavoties olimpiādei un septembrī. Tādā ziņā tas laiks ir ļoti pateicīgs, un cik viņš var būt pateicīgs vispār šajā juku laikā, bet nu, vismaz nebija tā kā, pieņemsim, 70. Vai 80. Gados, kad nu, tīri fiziski nevarēja pat to piedāvāt arī mūsu hokejistiem vai basketbolistiem, tur jau bija vispār šis dzelzs priešers, un jau ģimenes locekļiem arī būtu noteikti problēmas. Nē, nu, protams, nu kā nu. Ja vispār izskatīt šādu piedāvājumu, izdomāt palikt. Pirmie, kas sāka braukt no bijušās PSRS uz ārvalstīm, teiksim, vai tā ir Eiropa, vai tā ir Amerika, tas notika tikai, man liekas, 89. 90. Gadā pirmie, tā teikt, aizbrauc. Nu, tā kā tas bija tikai pats sākums, un es domāju, ja pastās vēsturē, es domāju, ka es esmu viens no pirmajiem 10 eiropiešiem, kas parakstīja ar NBA. Tā kā tas arī diezgan, nu tā, es saku, šodien tas liekas diezgan, nu, diezgan tāds nopietns solis un tāds sasniegums priekš tā brīža. Tolaik pašam bija saprašana, kas ir NBA. Noteikti bija gan dzirdēts, gan lasīts, un arī kaut kādās arī šīs tūras ietvaros un saprata, kas tas ir, bet ja tā
godīgi. Daudz mazāk nekā šobrīd, protams. Daudz mazāk. Mēs taču, nu, protams, nu, mums taču nebija. Mums taču nebija kabeļtelevīzijas tajā laikā nekas. Mēs taču nevarējām skatīties. Mums pat nebija iespējas skatīties NBA spēles regulāri. Nu. Es godīgi sakot, ka es nezināju, kādi spēlētāji, tad, kad es parakstīties, tur sāku pa kaut kādā veidā meklēt un uzzināt, jo, nu, bija jau no maniem bijušajiem komandas biedriem PSS Ilse, bija jau NBA spēlē tajā laikā Marčeļons, spēlē Volkovs, un ar viņiem kontaktēties, tad es apmēram sapratu, kas tā Minnesota apmēram tāda ir, kad, kur tā Minneapolis pilsēta ir, kurā vietā tā atrodas. Tas, jau, tas viss bija pilnīgi savādāk nekā, tas bija pilnīgi savādāk nekā šobrīd. Tā kā, nu, bet apjausmu, kas pasaulē spēcīgākā nu, līga izrāda. Nu, tas skaidrs. Tai brīdī viņi likās arī neaizsniedzam priekš mums līgi. Nu, tas līmenis arī, nu, es jau vairākas reizes arī to stāstīju, ka 92. Gada olimpiādē, kad bija pirmais Dream Teams, un kad viņi spēlēja ar kādu no citām komandām, piemēram, Jaunzelandi, viņiem bija spēle, tad pirms spēles iesildīšanās vietā jaunzelandieši iet un fotografējās ar Dream Team. Nu, tas bija tā, ka tas bija kaut kas pilnīgi cita pasaule. Tur bija visiem skaidrs, ka diez vai, nu, kad, nu, noteikti neviens neuzvarēs Dream Team, ka mums ar amerikāņiem šobrīd nav ko sacensties. Un tā kā skaidrs, ka mēs visi zinājām, ka tā ir spēcīgākais, labākais iespējamais basketbols. Interesanti par šo sapņu komandu, ka īstenībā, lai sapulcētu šo zvaigžņu sastāvu, iniciators bija NBA, kas savā ziņā izmanto šo kā marketinga platformu, lai popularizētu savu līgu. Nu, jā, nu, tas bija tas brīdis, kad viņi lēnām sāka izlemt to, ka arī līgai jākļūst globālākai. Bet nu, vēl tas kādu brīdi vēl nenotika. Tas, teiksim, es domāju, ap 2000. Gadu, kad viņi sāka tiešām tā līga palika globālāka un visās pasaules malās no ar internetu un ar kabeļtelevīzijām. Un viņi tā, ka viņus visur varēja skatīties, tas notika tajā laikā. Un tad jau arī pienācas brīdis, ka principā katra NBA komanda arī gribēja ārzemnieku savā sastāvā. Tad, kad es aizbraucu, tad bija tā, kad es aizbraucu tur īsti tur. Tur tā nebija, kad viss bija laimīgi man redzēt un domāju, ka kā welcome un tā, bet bija kā bija jāmēģina izcīnīt savu vietu. Un tai brīdī vēl bija tā doma, kāpēc mēs te Eiropieti saucam, ja mums ir pašiem savu basketbolu labāk dodamies. Bijuši no koledžas vēl nākoši. Jā, nu dodamies pie savējiem, nu tieši tā. Nu, tā kā, nu, tas bija cits laiks. Es saku, šodien teiksim, jaunatni un tā, un šodienas basketbolists un cilvēkā basketbolists, es domāju, ka to tā neatcerās un tā īsti nesaprot, kas tas bija, kā tas bija tad. Bet, nu, un tieši tāpēc tas liekas arī, tas stāsts liekas tāds neticams, ka šeit tu no treniņiem mazās skolas zālēs, ka tev izdodas aizbraukt uz 20,000 arēnu un vienā brīdī nokļūt tur. Un ka viss ir pilnīgi savādāk. Tagad mēs zinām, ka un arī redzam, ka NBA ir globāla līga, ļoti komerciāla līga, bet kāds bija aizkulises tajā laikā, ierodoties Minnesotā, kas sagaidīja, cik ļoti vērienīgs tas viss arī šķita, un gan no komandas šīs infrastruktūras, no tā, kā viņi attiecās un arī ļāva spēlētājiem. Nesalīdzinām, jau viejo ģērbtuvē, jau visa infrastruktūra, viss, nu, kā tas viss izskatījās. Komandas, nu, viss sākot ar ekipējumu, beidzot ar cilvēku attieksmi pret tevi, viss tas pozitīvisms un viss, nu tā kā, nu es domāju, ofisā un viss kā, nu tas viss daudz savādāk. Un tas, ka ofisā strādā 150 cilvēki, nevis 2 cilvēki, nu tas arī, nu, ir atšķirīgi, tur jau bija redzams kāds, cik viss tas ir, nu tas mārketings un viss tas ir, cik tā liela tā līga ir. Un cik tas viss tās naudas tur apgrozās. Nu, šo biznesu ir šo biznesu. Nu, Amerika ir tā kā nu, valsts, kur šo biznesu vienmēr ir bijis visaugstākajā līmenī. Un sports jau ir viena no šo biznesa sastāvdaļām. Tas ir jāsaprot. Artūrs Irbi stāstīja par savu pirmo NHL līgumu. Un viņš minēja, ka kontraktā viņam minēts, ka tas ir, ka viņš esot izklaides industrijas sastāvdaļa. Ka ar viņu slēdz līgumu nevis ar kā profesionāli hokejistu, bet kā ar izklaides industrijas pārstāvi. Nu, to es neatceros, kā man precīzi bija ierakstīts tad, bet tas ir, to jau viss arī saprot, ka tas ir, ka tā ir izklaides industrija, nu, ka tu jau spēlē priekš tiem 15-20 tūkstošiem cilvēkiem, kas atnāk uz zāli, un plus tas NBA jau principā tā, viss tas finansējums un viss tie ir līgumi ar televīziju, nu, uz kā tas viss balstās, nu, tā kā. Tajā mirklī bija kultūršoks, pārbraucot no Latvijas to brīdi vēl, nu, PSRS elpa joprojām jaušuma sadzīvē, un tagad ir mežonīgais kapitālisms ar visu savu plašumu priekšā. Nu, neapšaubām, īpaši, jo tas man bija pirmais līgums ārzemēs, neapšaubām. Un kaut gan es biju taibi, nu, man liekas, es jau pirms tam biju kāds 11 reizes jau bijis Amerikā, bet nu, tas ir viena lieta, ka tu aizbrauc spēlē spēles, dzīvo pa viesnīcām, un tev tas nav tā, varbūt tā brīvība tik liela, un šeit tu atbrauc, un tev jādzīvo ir. Un,
un tevi un tavai ģimenei. Un tas viss, protams, mums visiem bija kultūršoks. Kad... Pāris lietas, kas bija, kas uzreiz iekrita prātā, varbūt, kā nācās pierast? Nu, viss, katrs sīkums, nu, dzīves apstākļi. Nu, taču, nu, parunājot ar cilvēkiem, kas ir uzauguši Padomju Savienībā, nu, principā mēs, nu, tādā diezgan, nu, mēs bijām diezgan limitēti, ierobežot visās lietās, un tur tu aizbrauc pilnīgā brīvībā, un tā teikt, un es nezinu, veikala skatlogu, un cilvēku smaidi, un es nezinu, no restorāni, un tas, un viss tas, nu, un kad tu, es tā kā es teicu, visu to es jau biju redzējis, bet, nu, es nebiju dzīvojis tajā vidē, un tas ir pilnīgi kaut kas cits. Tā kā mēs, jā, nu, bija ļoti labi, ļoti interesanti pieredze, un lai arī varbūt man tur neiznāca tā viss tā, kā es gribēju tajā laikā, un neizdevās noturēties ilgāk, un arī tā, un principā es aizbraucu gan arī bez valodas, un man bija skolas angļu valoda, nu, pat cik es nebiju vislabākais skolnieks, nu, un plus, nu, tā kā, un tajā brīdī kādreiz jau tu skolā ejot, tu nekad nedomāji, nu, ka tev būs vajadzīga angļu valoda. Nu, krievu valodu mēs zinājām visu perfekti tajā laikā, bet angļu valoda, nu, kas tu nekad tu tajā laikā nezināji, ka tev būs iespēja dzīvot, varbūt pat braukt uz ārzē, un uz nerunājot nemaz par to, ka dzīvot. Nu, mēs tā kā būtu es to zinājis, protams, ka es būtu daudz labāk skolā mācies angļu valodu, aizbraucis jau gatavs. Bet, nu, kā jau es šur tur teicu, nu, man bija iespēja, mums bija piedāvājums, tā kā tu teici pa sākumā, ka mums bija piedāvājums tā kā aizmukt kādā no junior izlases, ka es biju junior izlases. Bija arī ātrāk piedāvājums, jā, nu, tā kā no koledžas bija piedāvājums, ka paliec un mēs tev visu nodrošināsim visu, un tā kā, bet, nu, tas ir tieši tas, ko tu teici, ka, nu, tad tu nezini nekad, kas ar tavu ģimeni būtu noticis, kas šeit būtu noticis taviem tuviniekiem, un es vienmēr es domāju, nu, kā tas būtu izvērties tad, ja es būtu pieņēmis šādu soli, nu, izgājis savu to koledžu, iemācies kārtīgi angļu valodu, un pēc tam jau gatavs, tā teikt, jau kā Amerikas produkts, Amerikas basketbola produkts nonācis NBA, varbūt tad es tā karjeru būtu 10 gadus, es turbūt nospēlējis, tā kā, jo es domāju, tā meistarība jau man, es domāju, bija pietiekoši, bet, nu, tas adaptācijas periods gan valodas ziņā, gan spēles ziņā, un viss tas tā kā aizņem laiku, un es domāju, ka varbūt tā bija tā galvenā problēma, kāpēc neizdevās, bet... Sākumā arī minējāt, ka, nu, bija svarīgi visis te savu vietu zem, nu, to brīdi Minnesotas Saules pirmais treniņš Timberwolves. Kas par spēlētājiem ir priekšā? Kāda ir tā atmosfēra? Nu, bija tā, tu aizbrauc tā kā uzreiz pēc burtiski, es atceros, kā šodien 2. septembrī es ierados, un ar 14. septembrī sākās, pat ne 14. septembrī, man liekas, septembrī beigās sākās pirmie oficiālie treniņi, un līdz tam laikam vienkārši mēs gājām uz zāli, spēlētāji, kas jau ir gatavi to darīt no komandas, spēlētāji vēl no malas, no citām komandām, kas dzīvo Minnesotā, spēlētāji no koledžām, vienkārši mēs savācāmies un spēlējam tagad tādas pick-up games, nu, tādas 5-5 vienkārši savācās, treneri skatās, jo treneri oficiāli nedrīkst arī vadīt spēles, tā kā mēs kādas 20 dienas mēs vienkārši, nu, tās dragājam 5-5 un spēlējam, lai tu tādu uzturētu to tempu, kurš dzinu uz priekšu. Spēlētāji, tur nekas treneri, nu, treneri tā, pēc tam tev pasauc uz ofisu vai, tiksim, pirms tā treniņa viņi ienāk ģērtvē, pasaka, nu, šodien tur, bet, nu, principā treneri oficiāli vadīja treniņus, nedrīkst, spēlē paši, savācās zālē un spēlē. Kāda bija pašam komunikācija ar pārējiem, jo noteikti bija jāievizīs, nekas, nu, jā, kas tāds Gundars vētri ir? Jā, nu, tieši tā, un tas bija tā interesanti, un tai brīdī ievest tā sajūta, to es tā domāju, kad meistarības ziņā es te galīgi, nu, principā, neatpaliek ne no viena, un spēlējām, viss tas pasākums interesants diezgan, un tā, un kas sākās tā oficiālā treniņa nometa, man tā pirmā sajūta bija tāda, ka ok, labi, pieciniekā es te nebūšu, bet, nu, droši vien, nu, tāds uz maiņas tur tūvā, tu kaut kur tūmā būšu, bet, nu, sākās sezona, tad tā kā tur neizlaiž laukumā, tad neizlaiž laukumā, tad tā kā izliek ārā no sastāvu, pasaka, tā kā, nu, tu esi tā kā tas, viņi tur, nu, viņi uztais to fake, tā kā tas fake injury list saucās, ka tu esi, tipu, izdomā tev kaut kādu traumu, ka tu neesi tā, jo viņi oficiāli viņi nedrīkst turēt, tur, nezinu, 14-15 cilvēks komandā tev, ja tev izliek ārā, tā kā tas ir tieliek, tad viņiem jāizdomā tev kaut kādu traumu ir, un tad tur, nu, tā kā tā tas, un tad tāds bišķi tāda vilšanās bija, bet, nu... Kāda spēlētāja tolaik bija? Manā pozīcijā, un tajā īstenībā viņš aizdīja labāko sezonu, es nezinu, vai tas kaut ko izsaka basketbola sabiedrība, vai bija tāds Doug West, otrais numurs, ļoti atlētis, ļoti dankotais riktīgs, labi metieni, arī pietiekoši labi metieni, jā, un tāds viņam tā sezona, viņam bija 16 punktu vidēji mačā, un tāds, es domāju, ka viņš, tajā vietā viņš bija tā kā
labas kvalitātes spēlētājs. Viņš arī bija trešais drafts, trešā draftī. Christian Slaytners, nu, bija Christian Slaytners, kas bija, kas bija 90. Gada Dream Team, vienīgais students, kas, es domāju, līdz šim brīdim ir labākais, tā teikt, studenti, nu, labākais student basketbolists visā, es domāju, vēsturē, no tagad Duke, nu, viņš tur izcīnīja gan čempionu titulu in NCAA, gan viņš tur pats ir pie viņa titulu, un viņš tur iemeta tos pēdējos grozes, bet nu, un tai un atnākot uz NBA viss tā kā paredzēja, ka viņš varētu būt nākšies Kevins McHales, kas nekad nenotika. Nu, tur varbūt viņi kaut kādu tur personīgu īpašību pēc vai tā, vai nu, raksturs, un bet nu, katrā ziņā talantīgs viņš bija. Jā. Viņš tur bija, nu, Lux Longlijs bija, Lux Longlijs austrālietis bija, kas pēc tam Čikāga vairākas reizes kļuva par čempionu. Tagad tur bija spēlētāji. Mikes Williams bija labs point guards, kas tajā sezonā, man liekas, uzstādīja vai pagarināja jau no iepriekšās sezonas rekordu iemesties sodu metienu pēc kārtas. Viņš tā kā pārspēja. Pirms tam bija Marks Price, pēc tam Mikes Williams. Tā kā tur bija labs. Chuck Person tur bija, nu, tas bija Rifleman saucamais, kā viņš sauc viņus. No, jo kas ar Larry Bird, tur viens, ka viņš bija tā kā Reggie Miller Indianā kopā. Un tad es saprotu, ka viņi tur nevarēja sadzīvot tajā laikā, un tad viņu un to Mike Williams kopā ieslēdz maiņas darījumā, un viņš nonāca minusā, viņš tā kā tur līderis bija. Tā kā Rifleman Chuck Person, tā kā bija tāds, Riflemans arī bija vālēja 3 punktu metiens. Manuprāt, nonākt NBA, jebkuram spēlētājiem, jebkurā laikā ir ļoti īpaši, bet nonākt NBA 90. gados, manuprāt, no tāda vēstures perioda varētu būt viens no tādiem piesātinātākajiem un arī basketbola ziņā īpašākajiem mirkļiem, kad vispār nonākt NBA. Tieši tā, un spēle bija visfiziskākā tajā laikā. Pirmā spēle, atceraties, izgājiens laukumā. Protams, Boston Garden, kā tu var aizmirst, nu, tas, protams, ka es atceros pirmā spēle Boston Gardenā, tur, bet nu kad jau, protams, to garbage time tikai, bet nu tik un tā. Tik un tā tas bija, nu, Boston Gardens, tas kaut ko nozīmē, nu, ja kaut cik tu mazliet zināji par NBA, tad tas kaut ko nozīmē, nu. Jo tad vēl tas, bet tajā sezonā vēl spēlē, malē. Nē, tā bija pirmā sezona, kad Larry Bird vairs nespēlē. Bet tā nebija sezonas pirmā spēle, vai bija? Tā bija sezonas pirmā spēle, jā. Un tas bija, un atgriežoties pie tiem 90. gadiem, tas bija laiks, kad pilnīgi citādi, nu, kad aizsardzība bija tā, ka tu varēji spēlētāji turēt ar roku. Ka tu varēji ar roku tā kā čekingot viņu. Ka nevis saliekt elkonē, bet taisni roku. Un tas bija tas, ko es nevarēju saprast, aizbraucu, es domāju. Mēs sākam tur spēlēt treniņos, tur, nu, tā kā tajos tā kā es pirms vēl oficiāliem treniņiem, tur kaut kāds viens pret viens tur spēlēm, un no bija tāds, viņš arī pēc tam Čikāgā izcīnīja, man liekas, čempionu titulu, vai nē, bija Trent Tucker bija tāds spēlētājs, kurš iemeta, man liekas, pēdējā sekundē metienu, pēc kura sāk izskatīt to, cik tu reāli, cik tas laiks ir vajadzīgs, lai tu varētu paspēt izmest. Viņš bija kaut kādā. Tagad varētu sniegt atbildi, cik ir? 0,6, man. 0,6, jā. Un viņš jau tāds bija veterāns, tad man iznāca sāmies treniņos, tā kā spēlējam viens pret viena viņu. Un es viņam garām netiek, viņš man viegli tiek garām. Tad viņš man sāka stāstīt, bet tu jau man vari tā kā turēt ar roku. Tā kā tu pieturēt ar roku. Un pie mums jau Eiropā tā nevarēja. Un es atkal uzbrukumā, es viņam netiek garām. Nu, liekas, zin, kā veterāns jau, man liekas, ka es tikpat ātrs vai ātrāks varbūt un spēcīgāks. Es viņam netiek garām. Tad viņš man sāks, tu jau vari ar roku tā kā čekingu. Tas vienkārši ir par to, ka padomāt. Tad iedomājies, cik labs bija Michael Jordan. Kad visu to, ka tev varēja turēt, ka viņš tik un tā 40 punktu, iedomājies, cik punktus viņš šobrīd spēlēmēs. Tas jautājums vienmēr, ko uzdot, vai Michael Jordans, vai tas nav tagad labāks Michael Jordan, vai Michael tur tā. Michael Jordans tajos laikos, kad bija visfiziskākais basketbols, tad viņš visu to savu, viņš bija tajā savā primā, un viņš to vislabāko. Gundars, nevēl arī pašā sākumā pieminēja, ka esat pirmais latvietis NBA, un manuprāt, pie jūsu CV varētu pierakstīt daudz lietas, kurās esat bijis pirmais, un šajā ziņā, manuprāt, arī vienīgais, kurš ir spēlējis pret Michael Jordanu. 92. gada 17. novembris. Tā, redz, kā tas ir labi, jā. Es apskatījos, jo tas ir, manuprāt, arī sporta vēsturē, Latvijas ir dīvaša basketbola vēsturē, zīmīgs mirklis. Kā bija paraksturojot šo mirkli? Nu, man pirmie divi punkti bija tajā spēlē pret Čikāgu. Bet arī, nu, tā situācija jau bija tāda, kad es izgāju laukumā, tad jau mums bija, man liekas, mīnus 20, un Michael Jordans un Scottie Pippens jau sēdēja uz soliņu un jau gatavojās iet uz dušā un varbūt izdzert pirmo aliņu redzēt tajā laikā, nu, tā kā jau es teicu. Mēs šobrīd varam izlauties, mēs sēžam uz komandas soliņa,
Un priekšā mums ir Jordans. Ko jūs redzat? Nu, labāko pasu, labāko spēlētāju uz zemeslodes. Nu, tur jebkurā spēlē bija tā. Tas, ko es teicu sākumā, mums jau nebija iespēja redzēt televīzijā NBA. Tu visus tos spēlētājs dzīvajā, nu tā, un arī pat televīzijā tu nebija redzējis. Pirmais, man bija tā iespēja redzēt viņus laukumā. Un daudz no viņiem, nu man Detroit man patīk tajā laikā vēl Joe Dumars vēl spēlēja. Nu, man tajā Detroits komandā, tajā čempionu komandā Joe Dumars bija paticis. Viņu ieraugot, tad Bostonā Kevins McHales. Un tā kā jau, it kā jau likās, tieši, nu zin, tās sarunas iet, ka mūsu Christian Leitners nākt nevarētu būt tā kā Kevins McHales. Tā bija Kevin McHale pēdējā sezona, viņš atnāca, viņš viņu tur izģērba. Nu, viņš viņu izdzied vienos vārtos, nu tā spēlētāja klase, tā kvalitāte, nu viss tas bija, viss tas neapšaubām, ka tas bija, nu, tas bija tas, ja tu man teici, kultūra šoks, tā kā, nu, tas, ko tu redzi apkārt, tā izskatās. Jā, tā ir viena lieta, bet tas arī tas kultūra šoks, ne, bet tas basketbola šoks, tas, ko tu redzi, to tās kvalitātes laukumā. Bet izdevās pārmīt arī kādu vārdu ar viņiem, vai tas nostiktikāti? Kādu viņiem interesi tur ar maniem pārmīt? Nezinu, jums interesi ar viņiem? Tur jau zin, tie eiropieši, tur satiecies ar Draženu Petroviču, tam mēs tur kaut ko pārunājam. Tu satiecies, es nezinu, ar divāts, tad tu kaut ko pārunā. Nu, ar tiem, kas, zin, kā eiropieši, jau pat cik mēs tik maz mēs tur bijām, tad tie savā starpā kaut ko tur centās pārunāt. Nu, tā, bet tā jau ar tām zvaigznēm, kas viņam, kādu viņam interesi tur pa eiropiet. Kas ir tas spēlētājs vai tie spēlētāji, pret kuriem izdevās uzspēlēt un šos mini dueļus joprojām atcerās un arī pat vērts atcerēties. Jo tur jo tajā laikā nāca pretī nu, plejādu no arī zvaigžņu zāles iemītniekiem. Nu jā, neapšaubu. Nu man tā kā es vēl nu, lai arī cik man tur minimāls bija tas spēles laiks, bet nu tā kā vienā nedēļā es tur iekļūtu tajā top 10, gan kā 10. Tur iedankojot, nu tādas, nu kaut kādas epizodes ir palikušas prātā. Nu vienā spēlē man tur izdevās 17 punktus iemest pret Charlotte, nu tur tā kā. Un interesanti bija tas, ka tai līgā spēlē, nu kas man varbūt arī likās tāpēc nedaudz tā, nu es nebiju ne aizvainots, bet tas man lika saprast, ka es tomēr varētu tajā līgā spēlēt, ka tur bija daudz spēlētāji, pret kuriem es biju spēlējis, kad viņi vēl bija koledžās. Nu tā kā tur top spēlē, tā kā Lonzo Mornings vai Larry Johnsons vai tajā, nu tāpat tur, nezinu, tur vesela strīpa aizsargu pozīciju spēlētāji, ja, ka viņi tur spēlēja un spēlēja stabilus minūtes un tā spēlējot pret viņiem, kad mēs bijām Amerikā, ka mēs spēlējām ar PSRS izlasu un es tur spēlēju labi tajās turnejās, nu man likās, nu kad es nu, varētu arī tur spēlēt, bet nu kā iznāca. Nu jebkurā gadījumā tas man es nekad to neesmu tā kā pret visu to kas notika ar maniem izturējies kaut kā ar nožēlu vai ar negatīvu, ka tas bija, nu, bet tā bija super pieredze un ja kaut kas vēlreiz būtu jāatkārto, noteikti, kad es būtu mieru to, lai tas atkārtotos vēlreiz ar maniem, jo es saku, tas laiks, kad tas notika, ja, tas bija tik neticami, ja, un viss kā tas notika. Un tas, ko tas atstāja, kādas atstāja iespaidu uz maniem nākošajā, turpmākajai dzīvei basketbolā, un viss tas bija neapšaubām, tā bija neatsveram pieredze. Kāda bija NBA ģērtuve 90. Gados? Jo no kādām četrām telpām sastāvēja tās telpas? Es vairāk domāju par šo atmosfēru, jo es nezinu, noteikti esat redzējuši Michael Jordan šo dokumentālo stāstu The Last Dance, un tu tur var redzēt nu, visādas interesantas arī video materiālas, kā cigāri tiek kūpināti, kā tiek dažādas spēles viņam spēlētas. Kāda bija tā vide? Nu tā arī, nu cigāri, protams, nu cigāri tik kūpināt, tad, kad tu uzvar spēli, nu cigāri tā ikdienā neviens cigārs nekūpināja, bet nu vide ļoti, ļoti līdzīga tā kā arī šeit ģērbtais, visi tā kā draudzīgi, visi priecīgi, nepārtraukti jokojās, nepārtrauktās sarunas un tā, un viens otru tur kaut kādā veidā kacina, un tas tāds viss ļoti, tā, tas ļoti līdzīgi, tā kā ļoti draudzīgi, pārsvarā draudzīgi, tā kā nekas savādāks kā. Es apskatījos šo jūsu 13 spēļu nogriezi, un Charles Barkleys, Reggie Millers, Davids Robinsons, tie ir tikai daži no spēlētājiem, pret kuriem izdevās. Tostarp arī Stefani Karī tēvs, Dallas Karīs. Charlotte tieši tēvs. Charlotte, jā, Dominiks Vilkins. Izdevās tajā mirklī gan novērtēt, mēs jau runājam par Michael Jordan, bet kaut ko paņemt, mēģināt izprast viņu šo stilu, kāpēc viņi ir vienu labākajiem, kāpēc viņi arī tur atrodas. Nu, daudz stiecu, jo kā basketbolists, nu, es uzskatu, ka es nu, biju diezgan atvērts, lai es mācītos lietas kaut kā darīt, un šaubām, ka daudz stiecu centies. Nu,
nu, tā kā manā tā kā jaunībā, kad es sāku spēlēt basketbolu, nu, sāku saprast, ka es varētu būt profesionāls basketbolists un laba līmeņa basketbolists. Tur man skatījos, ko Šarūns Marčuļonis dara vai Dražens Petrovičs, ko dara, un tu mēģini kaut kādas lietas no viņiem paņemt. Un neapšaubām tieši tāpat nokļūstot tur un skatoties, kā spēlē tie spēlētāji. Bet nu, ir daudz lietas, kas ir savādākas, kas ir citādas. Piemēram, nu, melniem basketbolistiem un baltajiem puišiem, ja tu nevar domāt, ka tu kādien būs tikpat atlētisks tā kā melnie puiši un tev jāmēģina saprast, kas ir tās lietas īsti, ko tev vajag, ko tu var no viņiem paņemt un ko tev vajag mācīties tur. Tu esam vēl tie filmi White Man Can Jump, ja baltie nu, cilvēki nevar tā nav, tā arī nav vienmēr taisnība, nu tas tā vien, arī vienmēr nav. Tā, ne, tas vairāk jā, nu tieši tā, kā šobrīd jau un arī tad jau tas tā līga bija tik atlētisks, ka tur, nu, kas tur nonāca, viss varēja gan palikt, gan paskriet, gan Bet, nu jā, atbildot uz jautājumu, neapšaubām, ka daudzas lietas varēja mācīties, ļoti daudzas lietas varēja mācīties no tiem basketbolistiem. Jo es jārāt vienu tēmām, ko es arī gribēju pajautāt par to, ko varētu darīt citādāk. 13 spēles ar pārtraukumiem nebija vienmērīgi šīs 13. Kas bija tas, kāpēc neizdevās aizķerties NBA? Nu, grūti pateikt. Nu, es, tā kā es teicu, nu, tas varbūt tas adaptācijas periods valodas nezināšana sākumā, vai ne, un tas viss. Un beigās, tad, kad jau likās, ka es sāku spēlēt, tad man bija neliela menisku trauma, kas man, nu, kur man vajadzēja operāciju nelielu taisīt, kas man uz 3 nedēļām izsita ārā arī, ka es nevarēju. Nu, tas tā kā sezonas beigās, kad īsti jau bija skaidrs, kad Minnesota playoffos netiek, kur es būtu droši vien dabūjis minūtes, nu, tad man bija tāda maziņa problēma bija, un kas man droši vien atņēma arī vēl kādas, es domāju, kādas 8 spēles, kurās es būtu varējis tikt laukumā. Ja, tā kā varbūt tas periods. Nu, tā tas viss. Un pēc tam nākšā gadā, pat cik man bija tā kā 2 gadu līgums it kā ar viņiem, nākšā sezonā viņi draftēja J.R. Ryder, kas bija, nu tāds, kuram bija šādas tādas problēmas tā kā galvā, ja, kas nebija kā personāžam, bet labs spēlētājs, un viņš bija tieši 2. 3. Numura pozīcijā, un tad man bija saruna ar klubu, ka nu, situācija tev droši vien neuzlabosies. Diez vai tu dabūsi vairāk minūtes un tā, ka tu var izvēlēties, vai varbūt atgriezties turpināt karjeru Eiropā, vai nu, mēs tev nu, neko nesolam tā kā nākošu sezonu. Tā, nu, es kaut kā tā pieņēmu lēmumu, ka vienu sezonu es nosēdējis un tai brīdī, nu, tu zini kā ir, ja tu esi spēlētājs godkārīgs, un tev negribas sēdēt vienkārši malā, tev gribas spēlēt, es pieņēmu lēmumu atgriezties. Un ar šī brīža domāšana un pieredze un skatījumu uz dzīvi? Palikt uz otro. Tu zini, es negribu. Es neesmu tāds cilvēks, kas kaut ko nožēlo un domā. Bet, jo no mūsu sarunu skatās arī daudzi jaunie basketbolisti, kuri visticamāk savā dzīvē jebkādā no līmeņiem nonāks līdzīgā situācijā, un tad viņi var paklausīties, kāds ir jūsu viedoklis. Nu, zini, vai tu pieņem lēmumu sēdēt tur, saprotot, ka tev iespējams viendien tik un tā no turienes būs jāaiziet vai atgriezties šeit un spēlēt, tad jau nu, tad pēc pusotras sezonas jau spēlēt pie CSKA Eirolīgā. Nu, zin, kā tas ir tas. Bet Marčuļons aizķērās. Nu, Marčuļons nebija tas jautājums tā kā man, ka Marčuļons tur gribēja, riktīgi gribēja, un viņš jau bija pirmajā sezonā, viņš nospēlēja pilnīgi visās spēlēs. Viņam bija cita situācija. Nu, man bija tā nokļūšana tur varbūt nedaudz nejaušāk Marčuļonim. Es atceros, kā tas bija. Viņam jau PSS izlasē Dons Nelsons juniors. Jau, nu, tā kā Dons Nelsons bija treneris Golden State, un Dons Nelsons viņa dēls, kas pēc tam, man liekas, tur un pēc tam Dallasā bija GMs. Braukāja viņam, tajā brīdī viņš bija skauts, viņš braukāja Marčuļonim līdz pilnīgi uz visiem turnīriem Eiropā, kur mēs spēlējām, un jau bija tā, ka bija viņi tik gaidīja to jau brīdi. Jau elpoja pakosīja viņam, jā. Jā, viņi bija gaidīja tik to brīdi, ka viņi varētu aizvest uz turnīru, tā ka, nu, tas bija Marčuļons bija, nu, es domāju, nedaudz citā situācijā, un arī es pieļauju, ka Marčuļons bija cita līmeņa arī nedaudz spēlētājs, nu, tā kā. Bet Minnesota tajā laikā bija jauns klubs, kurš, ja nemaldos, 3 vai 4 sezonas bija tikai NBA, un vidusmēra klubs, kurā savā ziņā apstākļi ir pateicīgi, lai sevi pierādītu, lai parādītu savas kvalitātes. Tu zini, kā tas ir? Tas ir līdz kaut kādam, tā tev liekas, līdz kaut kādam brīdim, bet klubā, kurš, teiksim, nu, ir tajā grupā, kas īsti diez vai tiks play-offos, bet ja tiks, tā būs liela veiksme, tad tur īstenībā tas pressures ir vēl lielāks, un treneri vēl jau vairāk grib uzvarēt katru spēli un cīnās.
un cīnās. Nav un tā, ka viņi cer šo drafta pirmo izvēlu? Nu jā, viņi tā kā tam rezervistam nosacītajam tās iespējas, ka viņš varētu tur tā kā tikt vairāk iesaistīts, ir vēl mazāks nekā, nu, tā kā varbūt tais labākajās komandās, kas tur ātri, nu, tur ir tās zvaigznes, viņi to savu darbu izdara, un tu katrā tur ceturdaļā dabūn tās savas 2, 3, 4 minūtes spēlēt. Un kā tajā Minnesota tajā brīdī bija, ka viņi veidoja, viņi tiešām gribēja, nu, tur kļūt pa kaut ko, kas īsti viņam tā arī beigās tajā brīdī, tajā periodā neizdevās, nu, un tad tur īsti tā kā... Bet pie citām NBA komandu durvīm nebija vēlni pieklāvēt, vismaz pamēģināt ar aģentu? Nu, nebija īsti var. Nu, tev ir jāspēlē tur un jārāda kaut kas. Nu, un tajā brīdī nu, tā situācija tā nesakārtojas tā, kā varbūt gribētos. Tā kā, ja tagad nāks pavērtēt pēcāk jau latviešu basketbolistu iesteigāto jūsu staciņu NBA, Andris Biedriņš, Kristaps Porziņģis, Dāvis Bertāns, Rodions Kuruts, Dairis Bertāns arī uz mirkli piestāja otrā krastā. Kas ir tas latviešu rakstura elements, kāpēc mums tur izdodas nokļūt un ar ko mēs tur varam nokļūt? Tas būtu, laikam, precīzāks jautājums. Nu, te jau es domāju, nav tik svarīgi, vai tu esi latviets, vai tu esi, ja tev ir tās kvalitātes, ir, nu, tad tev tā iespēja var tik dot. Nu. Nu, es domāju, ka Krista Porziņa un Andra Biedriņa gadījumā tie ir īpašāki cilvēki, tie ir virs 20, Kristaps virs 220, nu tās tev tā iespēja tomēr ir droši vien nedaudz lielāka nekā Čali 1,95, nu tā kā tev jābūt ir nedaudz, nu tas kā tām īpašībām ir, tam īpašību kopumam jābūt ir savādākam, bet nu es domāju, ka tam nav svarīgi kādas tautības šobrīd, es svarīgi ir, lai tev būtu tās kvalitātes. Kam ir jābūt, lai būtu ilgtermiņa karjera NBA? Nu, kā jau es teicu, tev jābūt ir meistarībai, tev jābūt ir augsts līmeņa meistarībai, spēles, tā teikt, sapratnēji un tai vēlmei tur spēlēt un vēlmei spēlēt tādu basketbolu, kādus tiek tur spēlēts, nu pirmkārt tev lai tu tur nokļūtu, nu tiešām tev ir jāieinteresē tie cilvēki, kas tur ir, lai viņus tevīm redzētu, jā, ka tu vari būt konkurētspējīgs starp NBA spēlētājiem, un tas jau tā nav, kad es izdomāju un es braukšu uz turien. Nu, jābūt tam līmenim. Nu. Jo, kā jau es teicu, nu, tagad es nezinu, cik ir. Nu, ir jau droši vien kādi 100 spēlētāji no Eiropas varbūt bijuši ir jau NBA. Bet nu, tajā brīdī, kad es tur aizbraucu, es domāju, ka es biju, tā kā es teicu, nu, viens no pirmajiem 10. Un tad, ja mani uz turien tā kā bija gatavi uzreiz parakstīt, nu, tad es domāju, kaut kādas jau droši vien bija tās. Tās kvalitātes bija tajā brīdī, nu, bet kaut kā tā, tev jābūt ir trumpiem uzbrukumā, tev jābūt ir spējīgam tajā līgā spēlēt aizsardzībā. Pirmām kārtām aizsardzībā viens pret vienu jābūt ir gatavam spēlēt, nu, ja tu visu to vari darīt. Un vēlreiz es atkārtojos, vienmēr jau pirmā izvēle būs tie, kas nāk no koledžām un tur tie savu basketbolus. Un ja to Eiropietis, nu, es saku, nu, šobrīd ir tā globalizācija basketbolā ir notikusi. Skaidrs, ka viņi grib no citām pasaules malām, bet, nu, tik un tā, tas tev kvalitātei ir jābūt. Andris Biedriņš, vai viņa karjeras izskaņa NBA bija likumsakarīga, vai tur varēja būt cita pavērsiena? Es domāju, ka viņš varēja vēl spēlēt noteikti ilgāk. Es domāju, ka viņš varēja spēlēt ilgāk. Man godīgi sakot, ir ļoti simpātiski Andri viss tā, kā tas viss notika. Es arī esmu starp tiem cilvēkiem, kas uzskata, ka svarīgi ir tas, ko tu dari, un tas ir tas, kas tu esi, nevis tas, ko tu visiem stāsti. Un tā kā šodien ir modē, ka tā ar to sociālo mīdiju, kad nu, zin, kā cilvēki tiek vērtēti pēc tā, ko viņi runā un ko viņi tur un nevis pēc tā, kas viņi īstenībā ir un ko viņi dara. Un tāpēc Andri Biedriņa tā pozīcija, kad, nu, es daru lietas, bet es pārāk nebāžos visur. Tas man viņa diezgan simpātiski. Un es tāpēc man godīgi sakot ir žēl, ka viņš tur vairs nav vai nenospēlē tik ilgi, cik varbūt varēs to izdarīt. Bet, Kristaps ir īpašs talants. Nu, tur vispār nav ko runāt. Nu, Kristaps ir tas, kā mēs viņu devēt par šo vienredzi, par šo īpašo? Nu, zin kā, special, viņš ir tā kā, nu, zin, tas ir, ja tu esi speciāls cilvēks, tad jau, nu, zin kā, ja tev sakrīt dzīvē viss, kad, nu, tā kā tev priekš, nu, ja tev ir gan augums, nu, tā kā es runāju basketbolu, ja tev sakrīt gan tev augums, gan tev tur viss cits lietas ir, nu, tad tu, zin kā, es
Viņš ir īpašs, viņš ir radīts basketbolam. Tā kā Dāvim es arī uzskatu, ir ļoti daudz labas lietas, no ka viņš tur var būt noderīgs tur principā jebkurai NBA komandai, no jautājums, kā viņi tur redz un tā, bet viņam ir kvalitāte. Šis spēlētāja karjeras posms pēc NBA, kāds viņš bija jūsu izpratnē, kādam viņam jābūt un kāds viņš realitātē arī beigās bija, jo izdevās uzspēlēt gan labos arī klubos. Tā ir tas redzējums, vai viņš atbild tam, kā ar ko aizbraucāt no Amerikas. Nu, tas arī stāsts ir pa ko šodien daudz varbūt to tā vairs neatcerās un nesaprot, kā tas bija, jo tajā laikā jau ārzem klubos spēlē tikai divi ārzemnieki. Nebija tā, ka šobrīd, kad viss robežas vaļā un brauc un spēlē, jebkurš Eiropiets var spēlēt jebkurā citā Eiropas valstī un klubos var spēlēt, cik ārzemnieki grib. Reku, mēs šodien tieši treniņā runājam par to, ka Barcelonā viens spāns tikai ir abrīnes un vairāk tur īsti, no tiem, kas tur kaut ko nosaka, ja tur pāri ir vairāk spāņu, nav tur, no tā kā, tajā laikā jau tā nebija, tajā laikā bija divi ārzemnieki un tie ārzemnieki varēja būt vai no divi amerikāņi vai kāds no Dienvidslāvijas vai latvietis vai krievis vienalga kas, tā ka tev bija jākonkurē principā, lai tu tiktu ārzem klubā, tev bija jākonkurē ar amerikāņiem, ar labākajiem tiem, kas brauc spēlēt. Tad padomā, teiksim, cik bija tā, cik arī tev bija tas variants aizbraukt uz labu ārzem klubu, cik tev bija tā konkurence liela. Un principā tie, kas varēja tajā laikā to izdarīt, arī zināma mērā pa kaut kādām kvalitātēm. Tas liecināja, ja man izdevās 4 gadus nospēlēt Eirolīgā, CSKA vai vienalga, tas tev vienalga CSKA vai tu spēlē vai CSKA vai tur viņi ir tāpat. Citu gadu ņēma amerikāņi, citu gadu tos, tā kā es domāju, ka arī tas pa kaut ko liecina. Jo šodien, iedomājies, atgriez atpakaļ tos laikus, cik Latvijas basketbolisti tikt varētu aizbraukt uz ārzemēm, būt starp tiem diviem ārzemniekiem, piemēram, vadošajos klubos. No kurš izvēlētos, teiksim, vai tos, kas ir tā, vai kādu no Amerikas atvest, Kristaps Porziņš droši vien varētu, vai vēl kāds varētu iesaistīties, Tā kā tas tāds, tas nebija tā, ka tu atbrauc un varēji dīt, tik es braukšu kaut kur spēlēt uz ārzem. Viszemākajās līgās bija problēmas tikt, jo visur bija zemāk līmeņa amerikāņi, bet tie bija amerikāņi, tas bija, Jo tas ir tas konkurences apmērs, viņš bija, tagad jau viņš ir liels, bet tajā laikā. Tieši tā, tā kā vienīgi pēdējie divi gadi es spēlēju Itālijā, tad bija tā kā taisi, tas saucamais Bosman tā lieta bija, kad tad sāk atvērt pirmo gadu Itālijā spēle, varēja spēlēt divi amerikāņi. Un divi eiropieši, un pēc tam jau tā kā arvien vairāk un vairāk, tad jau bija kaut kā komandā jābūt tur, nezinu, 5 itāļiem vai 7 itāļiem, un tad jau varēja kaut kā braukt tie ārzemniem. Principā tas jau bija pilnīgi arī, teiksim, izbraukt uz ārzem klubu. Tas nebija tik vienkārši atrast darbu ārzem klubā, tā kā. Ja šis spēlētāja karjeras posms vispār jūsu dzīves gājumā ir ļoti īpašs, un pašam vajadzētu izvēlēties grāmatas nosaukumu. Jo gana daudz ir pieredzēts gan PSRS laikos, tos ir arī par šo lēmumu pārstāvēt NVS, nevis Latvijas izlase, kas tajā laikā un arī šobrīd vēl tiek joprojām aktualizēts tāpat dalība NBA un pēc tā, ka ir Eiropā. Kas būtu tas virsraksta līmenī grāmatas, kā varētu šo gājumu novērtēt? Tu zini, es par to neesmu domājis un es īstenībā domāju, ka tas arī nav svarīgi, jo ar mūsdienu tehnoloģijām vēsturi tiek tik ātri aizmirsti, tā kā lietas, kas bija tur, nezinu, tur. Iedomājies, šodien kāds jaunietis varētu atbildēt uz jautājumu, kas ir Maigons Valdmans, Jānis Krūmiņš un Valdis Mužniks. Es domāju, neviens vairs nezinu, nevarētu pateikt, kas ir Ivars Žvīgurs. Mans uzskats ir tāds, ka domāt kaut kādā veidā, šodienas tajā informācijas ātrumā, kā viņš izplatās un kā tas viss mainās, ka ir svarīgi kaut kā mēģināt pa visu varu kaut kādā veidā atstāt tur kaut kādā veidā pa sevi ziņu nākošajām paudzēm. Es domāju, ka viņiem tāpat neinteresēs tas un ka īstam nav nekāda jēga priecājies un lai tavu tuvinieku un viss priecājies par to, ko tu esi izdarījis, tā teikt, gūsti
tā teikt, baudu no tām labajām atmiņām, un es domāju, tas arī pats svarīgākais tur grāmatas kontekstā. Es domāju, nu, kam tas īsti, nu, ja tevi interesēs, tu var izstāstīt vēlreiz. Ja vēl kādreiz kādam izvēlīt, bet nu katrs jau katrs nākošais un katrs jaunāk, katra jākšā jaunākā paaudze, jau kas jaunāk nāk, tās lietas vien mazāk saprot, kā tas bija tajā laikā un kas notika tajā laikā. Vismaz ar šī brīža skatu var novērtēt noteikti citādāk, racionālāk gan kaut kāds piedzīvotos mirkļus. Neapšaubām, bet nu, tā kā es teicu, nu, es neesmu no tiem, kas tur cenšas daudz domāt par to, kas ir darīts un un analizēt, kā es būtu varējis darīt un ko es šodien darītu savādāk. Un tāpat es arī par to, ka nu, tas īsti, vai tas ir vajadzīgs to kaut kādu mesidžu, nu tā kā padot tālāk vai nav vajadzīgs, nu to tas ir, nu ja tā kā es teicu, ja kādam tas interesēs, atnāks un nu, atnāks ar manīm un uzprasīs un tā, bet pa visu varu censties, nu zin kā darīt visu, lai paliktu kaut kādās tur, nu vēstures analīzes īsti tur neredz tur, ka tam kādam tam jāiet, tā kā es saku, nu šodien cilvēki neatcerās to, kas notika 5 gadu atpakaļ vai tur nerunājot par to, kas notika 15 gadu atpakaļ, nu tas viss ir tādā ātrumā notiek, tā kā, bet protams, es pats atceros un tā man tas un, un ar saviem vienaudžiem un ar tiem, ka kopā mēs esam spēlējuši, protams, mums ir interesanti satikties un atkal lietām iet cauri un runāties un smieties un tā teikt pārdzīvot kaut kādas vēl kopā lietas, tas savādāk, bet nu tā kā, nu tā, es uz to skatos tā. Šī brīža konteksts un arī laiks, kurā dzīvojam, man liek jums arī pajautāt par atbildību, kādā mērā mēs dažkārt nonākam. Pieņemsim, šis bija tas brīdis, kad arī vairāk Latvijas sportisti izlēma par savas karjeras turpināšanu Krievijā, lai arī šobrīd šis lēmums ir ar krietvien lielākām sekām arī jūsu karjerā. Un dzīvē ir bijis tās brīdis, kad nācās nu, izvēle izdarīt vai Latvijas izlase vai tajā laikā NVS, kas apvienotā, jā, kas piedalījās olimpiskajās spēlēs. Šis mirklis, šis lēmums, kā viņš ir ar laiku tiks apaudzis ar ko vai kā uz viņu var paskatīties? Nevar salīdzināt. Nu, šobrīd ir tā, ka nu, par šobrīd es domāju, ka nu, ja tu sev uzskati par piederošu civilizētai pasaulē, tad civilizētā pasaule ir savu nostāju, tā teikt, formulējusi attiecībā pret to, kas šobrīd notiek un vispār tur, es domāju, tas jautājums nav apspriežams. Nu, es domāju, kad ir jo skaidrs, kādai jābūt nostāja ir, jā, un karš ir karš, no, es domāju, kad jāsauc lietas savos vārdos, un tā kā bet tajā laikā bija satad bija tur tas mazliet tas, tā kā tāds juku periods bija, un kad tu esi spēlējis visu laiku, bijis vienā komandā, un visu mūžu tev ir bijis sapnis, kā sportistam aizbraukt uz olimpiskajām spēlēm, un kaut kādā pēdējā tai posmā, pēdējā posmā, kad tas tā kā kad tam jānotiek un kad tu zini, ka tas notiks, nu kad tev saka, ka nu nē, ka tomēr ka tas ka tev diez vai vajag, ka tev būtu jāizdara citu veidu izvēle, nu tas bija smags lēmums un tādi es toreiz pieņēmu un es viņu tā kā es, nu viņš tik pieņēms un olimpiādā es biju un kā praks, kā pēc tam viss parādīja, ka nu, tā arī bija man vienīga olimpiāda, ka pēc tam arī man vairāk iespējas. Tā kā. Bet šis lēmums, jums, kā viņš ietekmēja cilvēciskās attiecības, gan tiem pašiem lietuviešiem, kuri ar savu izlasi tomēr aizbrauca uz olimpiādu, un Latvijas izlasi, kas tajā laikā paši trenējās un piedalījās kvalifikācijā par tikšanu uz Barcelonu. Vai tas kaut kādā mērā ietekmē? Nu, zin kā, nu Lietuvai bija sabonis tajā laikā. Nu, tas bija, nu, tas tev kaut ko jau garantēja, ka tev, nu, kaut kādas lietas jau, ka tu vari kaut ko sasniegt. Ja, nu, mēs bijām nedaudz citā situācijā. Un zin kā, ar tiem visiem saviem bijušiem komandas biedriem lielāko daļu es tāpat turpinu kontaktēties. Mēs esam labi draugi un daudz no viņiem, tā teikt, atbalstīja un pieņēma man izvēli, kā nu, katram var izdarīt savu izvēli, katram ir savu izvēli un tā. Un nekādas, nu, kā tas, kas notiek presē un tas, kas notiek aizmugurs runāšana, nu, tam es nekad neesmu īsti uzmanību pievērsis, nu, kas attiecas ar manā tā ģimenes lokā un ar manu draugu lokā, nekas īsti nemainījās. Un tā kā. Bet nu, neapšaubām, ka es savus mērķus, sportā izvirzītos mērķus, nu, tā kā, un es vairāk vai mazāk sasniedz un es esmu priecīgs par to un tā kā man nav īsti tā kā teikt, pēc nevajag, man nav tā kā no rīta es pie spoguļu pastos un teikt, ka jā, ka tu esi, zin, ka tu esi pret savu kaut ko gājis, pret savām tām, pret savu to, nu,
Tu varēji darīt tā, bet nu, tu izdarīji pilnīgi citādāk. Tas, ko es tiecos izdarīt sportā, ko es gribēju sportā sasniegt, to es visu sasniedzu. Nu, kaut kādas varbūt lietas bija tādas, kas nepatika sabiedrībai, bet nu, kā tas bija, tā tas bija. Nu. Jā, tikai ir laika šie lēmumi ar vien vairāk iegūst kaut kādu kontekstu arī, protams. Nu, varbūt, jā, varbūt, bet nu, es, nu, man karjera, tas nekādu, man karjeru, man dzīvi, tas īsti nekādu neiespaido. Nu, nekā, nu, viss tā kā. Karjeras otrā puse, trenerots, tas arī noteikti ir grāmatas vērts stāsts, jo ir piedzīvots, es domāju, arī gan daudz brīžu, gan trenēšana vīru komandas, gan dāmu komanda ir tīpaši tagad ir Latvijas sieviešu valsts vienību. Palūkojoties nedaudz uz priekšu, Parīzes olimpiskās spēles, vai tas ir Latvijas sieviešu basketbola valstsvienības redzeslokā? Neņemot vairāk, protams, šobrīd jūsu visu uzmanību vērst uz Eiropas čempionātu vasarā, bet vai komandas iekšēnē jūs nu, šo kluso mērķīti izvirziet, ka mums jāpatur tā Parīze prātā? Nu, neapšaubām. Es nedomāju, ka ir pareizais brīdis šobrīd par to runāt. Nu, tā kā, par to, jo, nu... Lai vai kā, lai arī kā mēs varbūt šobrīd reitingā esam Eiropas sieviešu basketbola komandu reitingā diezgan augstu, mēs esam, tā teikt, izvietoti un tā, un jau esam nodrošinājuši vietu Eiropas čempionātā, nu tā reālā situācija jau varbūt, ka viņi tik spoži viņi nav, jo tas spēlētāju daudzums, kvalitatīvu spēlētāju daudzums Latvijā šobrīd nav tik liels, ka, nu, kā varbūt Francijā vai kā Spānijā, un ka mēs varētu kaut kā droši jau sapņot, kad jā, Parīzes olimpiāda tā ir mūsu vieta un tā kā mēs tur obligāti jānokļūst. Bet nu, neapšaubām, ka mēs centīsimies izdarīt visu, ko mēs varam, lai mēs tur nokļūtu. Un mēs, es domāju, ka gan es, gan meitenes viss tā kā klusībā cer uz to, un kad visi mēs būsim ļoti laimīgi, ja tas notiks. Bet arī nevajag tā teikt, nevajag dzīvot pa mākoņiem, jāsaprot to savu, nedaudz to savu īsto vietu un jāceņšas izdarīt viss labākais, lai varbūt, lai arī piepildītos sapņi. Nu, zin kā, ja tu neizvirzi mērķi, un ja tu nesapņo, tad jau viņi arī tā kā nekas arī nepiepildās. Nu, tā kā šobrīd ir tā, ka mēs gaidām svētdienas spēli uz Zviedriju. Jo Zviedrijā tas būs liels notikums. Jā, cik saprotu, tur būs gandrīz 10 000 skatītāji. Jā, viņi grib uzstādīt rekordu, tā teikt, sieviešu basketbola apmeklējumā. Šobrīd jau esot pār 8 000 biļetēm pārdots jau, izskatās tā, ka tā spēle neko zviedrietiem īstenībā pašām varētu neizšķirt, ka viņas diez vai var kvalificēties uz Eiropas čempionātu, bet nu, viņas tā kā grib tādus svētkus radīt, nu mēs brauksim viņām tos svētkus mēģināt tā kā, nu... Pabojāt, vai, nu, gan, tās ir mūsu uzdevums. Abējādi, gan piedalīties tais svētkos, nu un iespējams varbūt nedaudz arī sabojāt ņem garstāvokli un tā kā... Par treneru karjeru noteikti vēl būtu interesanti parunāt par Barona sākumu, kad izdevās nu, pēc Leinera šīs epopējas Barona uzstādīt uz konkurētspējīgas takas, bet nu, atgriežoties vēl pie sieviešu valstsvienības. Trīs treneri, kuri ir pēc būtības iekšā sirdī un garā noteikti kā galvenie treneri. Jūs, Mārtiņš Zībarts un Ainārs Virgziņš. Kāda ir šī ķīmija starp treneriem, jo tas ir aptuveni tā kā salikt trīs pirmos numurus un vienā komandā, viss līderis. Nu arī Matīs Rožlaps šobrīd ir arī tā teikt Latvijas līgas tā teikt vadībā ar savu RSU komandu. Kurš jau ir vairāk kārt Mārtiņa Gulbs ar citu arī izkodz. Nu jā, un tā kā... Bet nu, tā doma jau no paša sākuma šim projektam bija tāda, ka nu, savācamies visi kopā. Un, bet kāda ir šī lēmuma pieņemšana? Pirts lāviņā sēžat un tad mēģiniet saprast labākos variantus? Nē, bet nu, jā, izrunājam lietas un kopā daram lietas. Un ar Mārtiņu, es domāju, man galīgi viegli ir, jo Mārtiņu mēs esam daudz strādājuši kopā. Un mēs tā kā mums vispār nav nekādas domstarpības nerodās. Nu. Nu, Matīs tāpat, Ainārs Zvirgziņš arī pieņēma šo lēmumu būt ar mums, un es domāju, ka viņš arī ļoti, ļoti koleģiāli un cik var tik mēģina palīdzēt mums. Bet nu kādam ego jau jānoliek malā šajā mirklī? Nu visiem droši vien mazliet viņš jānoliek malā ar visiem. Jāsaprot, jo tas galvmērķis ir, uz kuriem mēs ejam. Nu, ja mēs katrs tur centīsimies tur savu to ego parādīt, tad jau tur mēs nekur. Nu, tas jau tāda jau tā doma visam šiem projektam šobrīd ir. Nu, tā kā mēs nedaudz noliekam visu savus ego malā, nu, un tāpat arī meitenes, kas tur līdz šim ir bijis, nu, cenšas arī, ja, nu, jo meiteni no spēlētājiem jau tieši tāpat ir, nu, spēlētāji var dažādi līmeņi un dažādi, nu, tā kā, nu,
ar dažādiem mērķiem un tā, un arī viņas cenšas, nu, savu atsaucību ierodoties uz izlasi, ja, un tas, kā viņas trenējās un kā viņas veido to kolektīvu, arī tur viņām, nu, vienai otrai šī, nu, varbūt kaut kāds savs ego ir jānoliek. Nu, kā, ir kāds piemērs? Nu, nē, es negribu šoreiz, es negribu par tām mūsu iekšējām lietām tik daudz runāt, bet, nu, neapšaubām, ka tas ir, nu, tas, lai to sasniegt kaut kādas mērķis, un tā tam arī jābūt. Ir, tā kā tur... Bet palūkojoties Latvijas sastāvu, redzam, ka tomēr auguma centimetri arī Eiropas čempionātā būs ļoti svarīgi, un Kristīna Vītola pēdējā laikā nav bijusi valstsvienībā, vai ir jau runāts, vai ir plānā ar viņu izrunāties, lai viņu tomēr piesaistītu Eiropas čempionātam. Paturot prātā, ka šis čempionāts ir ar kvalifikācijas iespējamību uz Parīzi, un katra loma, katrs spēlētājs, kurš ir augstā līmenī, ir ļoti noderīgs. Neapšaubām, ka Kristīnas tas līmenis ir tāds, ka viņa noderētu mums kā spēlētāji. Ja? Bet nu, līdz šim ir bijis, kopš es stājos galvenā trenera amatā, ir bijis tā, ka man ar viņu ir bijusi saziņa pirms katras mūsu tikšanās, nu, tā kā pirms Latvijas izlases, ka, nu, vai tur treniņu nometnēm, vai šīm atlases spēlēm. Un tas jautājums vienmēr man bijis ir Kristīnai, nu, vai tā kā cik... Nu, vai tu šobrīd esi gatavs, vai mēs esam tavu prioritāšu sarakstā šobrīd Latvijas izlases vai nē, un tā atbilde bijusi, kad treneri, nu, tā kā, nu, man, tā teikt, man personīga viņa nekādas, tur nekad konflikta situācijas nav bijušas, viņa pie maniem arī spēlēja diņā vienu sezonu, un tur varbūt nedaudz uzstāt, nav. Nē, nu, uz ko atbilde bijusi tā, ka šobrīd tā kā nē, nu, šobrīd tā kā nē, nu, tad nu, zin, kā tas līdz šim tas tā bija, nu, tagad ir, mēs esam kvalificējuši uz Eiropas čempionātu. Nu, ja gadījumā būs tas tāds parādīsies, nu, situācija, ka Kristīna varbūt, nu, tā kā ir ar mieru vai nē, nu, tad neapšaubām, tas nebūs mans lēmums, tas būs kolektīvs lēmums, droši vien mūsu treneri un tāpat spēlētājs mēs piesaist, nu, tā, lai tas tāds ir, nu, vai neapšaubām viņi mums kā spēlētāji droši vien, ka noderēt, bet, nu, mēs esam jau kvalificējušies un tā kā, nu, tas būs, nu, tā kā, nu, tāda situācija. Tā kā nav ne pārvilkt svītra, ne tā kā, nu, viss ir tā kā redzēsim, kad risināsim problēmas, tā kā, zin kā, kad katru jānāks, ja viņi būs, tad, ja būs tāda tāda situācija, tad domāsim, kā viņi risināt. Jo pieminētais rangs, tas gan ir šis neoficiālais spēka rangs, pagaidām 4. Vieta, objektīvi raugoties, ko Latvija var parādīt Eiropā? Nu, zin kā, nu, būsim objektīvi, nu teiksim tā, nu, varbūt, kad tā vieta šobrīd mums ir nedaudz paaugsta, ja, kad, nu, teiksim, ja tā objektīva doma, bet no otras puses, tas, ko meitenes ir izdarījušas, nu, kāpēc nē, nu, kāpēc, lai viņas nebūtu tik augstas, tā kā, nu, es nezinu, es negribu neko prognozēt, es trenēsimies, skatīsimies, kāds mums būs sastāvs. Nu, mūsu kvalitātes ir, mūsu spēlētājs, kas spēlē Eirolīgā vadošās lomas savās komandās. Nu, tā kā potenciāls mums ir. Nu, es teicu, nav pārāk tas spēlētājs skaits, teiksim, tāda līmeņa spēlētājs skaits, viņš nav mums, tā teikt, neierobežots, bet kaut ko varbūt, ka mums izdodas izdarīt labi, pārsteigt pašiem sevi, pārsteigt citus. Nu, tā kā, nu, skatīsimies. Mēs uz to skatāmies, mēs uz to tādu, ar tādu pozitīvu enerģiju, mēs uz to virzamies un skatīsimies, cik tālu mēs tā varam aiziet. Bez, nu, tā. Paldies, Gundar, par atvēlēto laiku un arī novēlu, lai izdodas pārsteigt gan sevi, gan arī kamine, gan arī pārējos, lai tad tas gan klusais, gan arī sapnis, ko komandas iekšēnē pārunājāt, gan arī tas tuvākais sapnīts arī izdodas saķerams un realizējams. Jā, paldies, darīsim, ko varēsim. Paldies. Gundars Vētra, pirmais latvietis NBA, treneris Latvijas sieviešu basketbola valstsvenībā, un šobrīd Latvijas dāmas jau prātā ir Eiropas čempionātā, bet vēl līdz vasarai ir laiks, lai komanda kļūtu vēl spēcīgāk un salikt arī pareizos akcentus pirms ļoti svarīga turnīra vasarā. Paldies, ka bijāt kopā ar mums un tiekamies jau nākamajās epizodēs.